Kad dabas draugu centrā Dadzis Viļānu pievārtē par putnu balsīm skaļāk dzirdama āmuru klaudzēšana, klāti rigadējās putnu dienas un būrīšu gatavošana mūsu spārnotajiem kaimiņiem. Šogad darbnīca norisinājās kā viena no aktivitātēm Eiropas Savienības programmas Urbact projektā Volunteering Cities Plus, jeb brīvprātīgā darba pilsētas. Mums ir sagatavotie materiāli 60 putnu būrīšiem. Putnu būriši ir domāti mājas strazdiem, lielākiem putniem, un tos var paņemt līdzi uz mājam, sava īpašuma kaut kur pielikt pie koka. Kas paliks pāri, to mēs izliksim šeit mežā. Man ir tāda ideja un vēlme pie domes, pie Liela Ozora piekārt divus, trīs putnu būrīšus pie kultūras nama uz saliņu aiznesīsim. Mājas strazdu būrīša pievienosies iepriekšējos gados darinātajām zīlīšu, mušķērāju un citu mazo putnu mājiņām. Šoreiz būrīši tiek taisīti izjaucami, lai rudenī varētu iztīrīt, tā izvairoties no putnu slimību pārnēsāšanās un paildzinot būrīšu kalpošanas laiku. Lai būrītis būtu putniem drošs, jāievēro vēl vairākas lietas. Obligāti jāpievērš uzmanība dēļiem, tie nedrīkst būt ēvalēti, vajag būt ar neēvalēti rupjāk dēļi, lai pēc tam arī putnēni var izkļūt no putnu būrīša. Materiālam jābūt sausam, nedrīkst tā paņemt, sazāgiet un uzreiz ķerties pie darba, jo iespējams, ka veidosies arī plaisas un laika gaita žūstot, tas putnu būrītis paliks škīps. Un arī uzliekot to putnu būrīti, nu atceramies, ja mums pilns pagals ar kakiem, nu varbūt nevajag tur likt. Ja mēs gribam likt, piemēram, uz priedes viena stumbra, nu tad pēc iespējas augstāk un apakšu norobežojot arī ar skārda plāksni apkārt stumbram, lai kaķi netiek tur iekšā. Putnu būrīša esot kā konstruktori, ko vispirms jāapgūst pieaugušajam, un tad jāiemāca arī bērniem, tā teic sanākušie būrīšu meistari. Mēs no sākuma divus uztaisījām nepareizus, un tad mums parādīja, kā ir pareizi. Izrādās dažādi veidi, kā viņus var taisīt, kur putniņam, lai var iztīrīt būrīt. Mēs no sākuma uztaisījām tā, ka šito visu piesitām klāt. Tagad ir pārreize. Kur liksiet savu būrīti? Mums mājās 5 ābeles ir, taisam, kad te ābelē pa būrītim. Laba aktivitāte, kaut kas, ko bērniem padarīt. Ko bērniem padarīt, kaut ko uzzināt par putniņiem. Uh-huh. Kur liksiet putnu būrīti savu sataisīto? Kociņā. Liksim pie vectēva gan jau, ja? Mājas? Jā. Uh-huh. Patika taisīt putnu būrīšus? Jā. Pati arī naglas cirti vai ziti vai teicis palīdzēja? Es šaurām muri šito arī. Abi divi palīdzē. Vairāk tētis, protams, bet abi iesita pa naglai noteikti. Brīvprātīgā darba aktivitātēs iesaistījās arī blīzņuku ģimene no Harkivas, kas šobrīd dzīvo Viļānos. 9 skvarīšņikov slipīlē. Pūskai priroda būs radovātsa, ptički. Очень хорошо, очень. Это вообще, может даже мы, если все восстановится, мир восстановится, может мы и у нас как-то так вот будем делать, чтобы детвора... У нас раньше в школах было это все трудовое, как бы делали мы скворечники. Сейчас, конечно, это уже ушло как бы в частном, кто хочет, тот и делает. Saprotam, ka, nu, ka kulinārijā ziņā ir tādi atradumi, tādi speci, jā, ka mēs šodien arī uzadrošinojamies to izmantot, kā saka, jūs zinošanas un prasmes jaunu, un arī uzvarējām garšīgu ukraiņu boršču un pampuškas izcepēm, un paskas, jā, sakarā ar to, ka ir ļaldiņas. Visu īmešiem rodējā un mocējā, un dievē garšot, un tādi... Nu jā, nu, ļoti darbīga tauta, ļoti, nu tāda arī prasmīga var sacīt tauta, jā. Vopšie, хочу сказать большое спасибо Латвии в целом и вот этому поселку Виляне отдельное. Мы с первого дня здесь, и мы как бы дальше уже не поехали. Нас приняли как родных, и очень большое спасибо всем жителям, относятся очень по-доброму. Сразу директор школы нас взял в школу, нам подарки, все надарили, все у нас хватает. Деда, это наш? Да. Это все, какая разница, наш, не наш, рисуй.
художница. Если вот это наш город, а это откуда мы родом? Это наше село, так называется. Aicinām viļāniešus un apkārtējo pagastu iedzīvotājus iesaistīties arī citās brīvprātīgā darba aktivitātēs.